Bijušajā valsts drošības komitejas sēkā Brīvības ielā 61, jeb tā saucamajā stūrmājā, šobrīd atrodas Latvijas okupācijas muzeja izstāde Čekas vēsture Latvijā, kas stāsta par represijām, ko padomju okupācijas vara īstenoja pret Latvijas iedzīvotājiem 47 gadu garumā. Muzejs ar gaismas akciju vērš uzmanību uz ēkas vēsturisko nozīmi un atgādina par demokrātijas un brīvības trauslumu. Tumsas kliedēšanai ir vajadzīgas simtiem gaismas lukturīšu. Mēs varētu vērst sabiedrības uzmanību uz šīs ēkas savā ziņā tukšumu un to, ka šeit kādreiz tiešām darbojās Čeka, bet šobrīd te ir muzejs. Un muzejs nodarbojas ar šīs vēstures pieminēšanu un atcerēšanos. Un mēs vēlējāmies vērst sabiedrības uzmanību uz to, ka ir bijuši ļoti daudzi cilvēki, kuri ziedoja savu brīvību, mūsu visu kopējās brīvības labad. Un tādēļ mēs izdomājām šos te stāstus izgaismot. Un kā vēl mēs varam šo māju izgaismot, ja ne burtiski, ieliekot gaismiņas logos? Ziedot var jebkādus lukturīšus, kas darbojas, un tiem jābūt derīgai baterijai. Lukturīšus pieņems stūrmājā muzeja darba laikā. Plānā ir paredzēts savākt 150 lukturīšus, tā lai mēs varam izgaismot pilnībā visus logus, kas mums iziet uz Brīvības ielu un uz Stabu ielu. Tā lai tiešām izgaismojas pilnīgi visu logi. Un te mums ir kaut kādi pirmie piemēriņi, kas ir jau atnesti. Tie ir divi tādi mazi lukturīši. Svarīgi pārbaudīt, ka tie darbojas. Dzīvos lukturīšus un sveces lūdzam nenest, jo šeit mums nav elektrības, nav kur iespraust, un tā vienkārši ir ērtāk un daudz drošāk. Centīsimies šādi viņus izvietot, tā lai smuka gaisma. Svētku nedēļā, iepriekš piesakoties, muzejā notiks arī bezmaksas ekskursijas. Madara Līcīte, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.